Jelgavu. Tiekamies mēs kā vienmēr Egons Spura vārdā. Egons Spuras bija izcils Latvijas fotogrāfs. Egons Spuras 15 gadus bija fotokluba Logri vadītājs. Un, ja man jautā bieži, kāds ir Egons Spura ceļš, katram noteikti būs sava atbilde. Man tas vairāk ir mēģinājums fotogrāfēt ar jēgu. Skatīties plašāk, skatīties dziļāk, tāpēc arī aicinām ļoti dažādus autors dažādiem virzieniem, dažādām paaudzēm. Un šodien tad mēģināsim saprast, kas ir Vidzemes fotogrāfija raksturīgs. Ir vairāki autori no Vidzemes, un ja autors nav pats no Vidzemes, tad tās tēmas skar jomu, kas ir svarīga visai Latvijai tajā skaitā Vidzemē, vai arī tiešām Ainavs, kas ir raksturīgs tieši Vidzemē. Šis ir mans mīļākais Egona Spura citāts par gaismu, kas plūst tālāk un gari nerunāšu, bet es tiešām domāju, ka viņš savā laikā darīja kaut ko ļoti pareizi. Ja vairākus gadu desmitus pēc viņa aiziešanas mūžībā mēs joprojām satiekamies ogrējām viņu atceramies, ka tiešām tā gaisma, ko viņš ir sējis savā laikā, caur mums plūst tālāk un es ceru, ka arī uz nākošajiem gadu desmitiem kāds atcerēsies, ko mēs darījām ne tikai fotogrāfijā, bet arī kā cilvēki. Un šogad mūsu kluba izstāde saucas ceļā, viņa notiek kafijas namiņā, un mēs tā kā atzīmējam tādā nepārāk nopietnā gaisotnē, ka klubs pirms 15 gadiem atkal sanāca kopā, kad Vitals Mikalovskis ar saviem savukārt doma biedriem ieliks sludinājumu avīzē internetā un teica, mēs sanākam kopā un turpinām to klubu līniju un 15 gadus turpinām. Paldies!